Jāteic, ka dienas gaitā Kurzemē jau uzspīdēs saule, bet valsts austrumos gan diena gaidām vēl visai lietaini, turklāt valsts lielākajā daļā arī vējaini. Par situāciju šobrīd, tad šorīt valsts austrumos un arī valsts centrālajā daļā līs, savukārt Kurzemē jau debesis pakāpeniski skaidrojas, tur nokrišņi ir mitējušies, bet pastiprinājies ziemeļu puses vējš brāzmās līdz 15-18 metriem sekundē, un arī citviet brāzmaini ziemeļu vējš līdz 10-15 metriem sekundē, bet rīts ir silts. Valsts lielākajā daļā šobrīd gaisa temperatūras svārstās no 13 līdz 18 grādiem. Bet dienas laikā ar brāzmēju no ziemeļa puses vēju ieplūdīs vēsāks gaiss. Dienas otrajā pusē vairāk debesis skaidrosies valsts rietumos un valsts centrālajā daļā, bet dienas pirmā puse un pusdienas laiks valsts austrumos būs apmācies, lietains un arī vējains. Stiprākās vēja brāzmas Kurzemes piekrastē līdz 10-14 metriem sekundē, bet arī citviet brāzmēns vējš un diena mēreni silta gaisa temperatūra no 15 līdz 18.